Re, viss ēters ir te! Bet aizdomās par viltotu vakcinēšanas certifikātu izsniegšanu aizturēta kāda Siguldas medicīnas iestādes darbiniece, kura izpalīdzējusi vismaz divām paziņām, izsniedzot Covid certifikātu, lai gan vakcīnas netika iepotētas. Oktobrī valsts policijā vērsās vēl kāds iedzīvotājs un pauda aizdomas par kādu personu, kas varētu būt saņēmusi certifikātu bez vakcinēšanās. Par notikušo ierosināja kriminālu procesu, veica vairākas pārbaudes un speciālās izmeklēšanas darbības. Iegūtie pierādījumi ir ļāvuši aizturēt gan aizdomās turēto medicīnas iestādes darbinieci, gan abas viņas paziņas, kurām ir viltus certifikāti. Trim aizturētām personām izmeklēšanas laikā noteica antivīles. Ir saņemts pirmās aizturētās personas antivīla testa rezultāts, kurš ir negatīvs. Un jāpiebilst, ka aizturētās personas strādāja dažādās darba vietās veselības nozares jomā, un tām ir noteikts drošības līdzeklis aizliegums ieņemt amatu. Likumsargiem ir aizdomas, ka viltus certifikāti varētu būt izsniegti vēl citiem cilvēkiem. Ja tā, tad šie cilvēki aicināti pieteikties Siguldas iecirknī, paredzot iespēju tikt atbrīvotiem no krimināla atbildības.